Jēkabpils pilsētas pašvaldības un masu mediju pārstāvju ceļš pēc Ziemassvētku egles veda uz Viesītes novadu. Pilsētas galvenā svētku koka titulam izraudzīta egle, kas aug aptuveni 40 km attālumā no Jēkabpils, Latvijas valsts mežu Dienvidlatgales reģiona teritorijā. Pirms egles zaģēšanas tika uzņemts video ar Jēkabpils pilsētas domes vadības un rūķu piedalīšanos. Ņemot vērā valstī noteiktu ārkārtas situāciju, tikties tādā kopīgā egles iedegšanas pasākumā mēs šogad nevarēsim, tāpēc top Jēkabpils Ziemassvētku egles stāsts, kurā rūķi stāstīs, kā iemirdzas un kā top sameklēta skaistākā pilsētas egle. Šo stāstu video formātā varēs redzēt gan Jēkabpils kultūras pārvaldes mājaslapā www.jkp.lv, gan arī kultūras pārvaldes sociālo tīklu profilos. Egles zāģēšanas, transportēšanas un uzstādīšanas darbi tika uzticēti pašvaldības kapitālsabiedrībai SIA Jēkabpils pakalpojumi, kas jau tradicionāli veic šos pienākumus, tādēļ ir ar pieredzi šo darbu veikšanā. Pagājušo gadu Jēkabpilī tika uzstādīta mākslīgā egle, un arī šogad domes vadībai bija dažādas inovatīvas idejas, bet tomēr tika nolemts atgriezties pie gadiem ilgās tradīcijas dabīgās egles. Viena no pirmajām idejām, ko es izskatīju, bija metāla karkas ar daudz mazajām eglītēm. Runājot ar speciālistiem, pārliecināja mani, ka mūsdienās, diemžēl, šis nav īstais laiks, jo laikapstākļi, kas ir plusos, bieži vien decembrī, tātad uzliekot mākslīgo, nevis mākslīgo, bet eglīti no mazām eglītēm uz karkase, principā uzliekot viņu daudz maz šajos datumos, viņa līdz jaunajam gadam būs tie skujas nobirušas. Tas, diemžēl, ir fakts, jo mēs visi redzam, ja nestāv lieli mīnusi, skujas krīt ātri. Tātad to variants tika izskatīts, bet teiks, neakceptēt. Skatījāmies otru variantu, līdzīgu variantu, kā bija pagājušajā gadā mākslīgā egle lielāka. Diemžēl šis nav tas gads, kad mēs arī varam daudz tērēties, tāpēc tie piedāvājumi bija pat dārgāku naudu nekā bija pagājušajā gadā. Līdz ar to nolēmam šogad darīt atgriezties pie vecajām labajām lietām. Pēc egles nozāģēšanas speciālisti pārbaudīja, cik gadu ir kokam. Šogad vecpilsētas laukumu rotās 12,5 metru gara un 30 gadus veca egle. Šogad mums egle tā kā ir dzīvā, tad arī rotājumi atšķirsies no pagājušā gada rotājumiem, kas ir atšķirīgi no tehniskā viedokļa, jo mākslīgās egles rotā pēc citiem principiem. Bet arī šī gada rotājumi atšķirsies arī no iepriekšējo gadu rotājumiem, jo rotājumi būs vairāk krāsaināki, būs krāsainas bumbas, būs krāsainas arī gaismas. Mēģināsim viņu padarīt tādu košu, jautru, dzīvespriecīgu šajā te drūmajā periodā. Pēc tam, kad darbinieki bija ievietojuši egli piekabē un nostiprinājuši zarus, lai transportēšanas laikā tie netiktu nolausti, Ziemassvētku koks varēja sākt ceļu uz pilsētu. Drīzumā egle tiks izrotāta, bet svētku gaismas tajā iemirdzēsies šajā nedēļas nogalē. Precīzs laiks netiek izpausts, lai neveicinātu cilvēku pulcēšanos vienu vietu vienā laikā. Sandra Paigaļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.